Mazs, bet liels skatītāji, mēs šodien runāsim par... Naudu! Kas ir nauda? Nauda ir vērtība, ko tu dabū pa strādāšanu. Un jo vairāk strādā, jo vairāk maksā. Jo mazāk do naudu. Nauda ir vispopulārākā lieta, ko mēs zinām. Kas ir nauda? Nu, piemēram, tad, kad iet uz veikalu vai kur, nauda ir tā, ar ko samaksā. Un viņa ir no metāla. Kur nauda ir vērtīgāka, tā, kas ir no metāla vai tā, kas ir no papīra? Papīra. Es saprotu, tad galvenā lieta, kur var naudu dabūt, tas ir strādāt un nopelnīt. Pareizi? Jā. Bet, ja tev nav naudas, tev nav darba, kur tu var dabūt vēl naudu? Var dziedāt un spēlēt klavieres vai kaut ko, un dabūt pa naudu vai spēlēt vizuālu. Vēl kāds variants, kur var naudu dabūt? Filmēšanos. Kur tā var filmēties un dabūt naudu? Filmās, raidījumos, reklāmās. Kur vēl var dabūt naudu? Nu, ja tev nav darbs, kur var dabūt naudu? Ha, nozakt? Nu, var, bet tā ir slikta dola. Tomas piekrīt. Vai tev vārds banka ir zināms? Banka? Banka ir tas, kur strādā cilvēki, un viņiem ir tur tā kā tāds automāts, kurš pagatavo naudu. Tur pagatavo naudu, un tad cilvēkiem var atdot naudu. Ja tev būtu 100 000? Nu, tad jau es saceltu bānu, skatītos kādu mašīnu, kura būtu tā kā piestāvētu mājai klāti. Pa 1000? Es nopirku sev hoverboardu ar lielajām riepām, jo ar mazajām riepām nekam nedar, jo viņš tur kratās. Tad vēl viņš taisa lielu skaņu. Lielais, nu ar lielajām riepām hoverboardu, viņam vispār gandrīz skaņa nav. Viņš nedreb. Tas ir 1000 eiro, tu iztērēsi šitam, ja? Pirmā lieta, tātad tev noliek tev uz galda 100 000 eiro. Jā. 100 000 eiro. Un tu paņem 1000? Jā. Un hoverboardam nopērc lielās riepas? Nē, ar lielajām riepām, viņš jau kopā ir. Tāpēc viņš tik dārgs, ja? Nu jā. 1000 eiro. Pagad tad, ka pieaugusi vai tagad tā galvēs? Tu vari būt arī, ka pieaugusi. Kā tu vispār? Nē, es tagad. Tad vēl es nopirktu sev nevis elektrisko bunkomplektu, bet īsto. Es tagad vēl nopirktu sev, tos Lego komplektus, daudzākus es viņus nopirktu. Es jau nopirktu 6 plus iPhone'u. Tas ar 1000 eiro maksā apmēram, ne? Kāds divus. 2000? Man liekas tā. Tāpēc, ka viņš jau 6, es tā kā plus, viņš tā kā planšete gandrīz vai. Un šis tik labs. Nu labi, ja tev būtu tik daudz naudas, ka tu viņu nemaz nevar visu iztērēt. Ko tu pirktu pirmo? Es pirktu apģērbu, māju, un tad es pirktu ēdienu. Sacību labu. Papīru, ko es tagad varu plānus rakstīt un tā. Ja mēs esam draugi šeit, kaimiņos mums dzīvo. Viņam ir lapas, un tad mēs tā kā plānus taisam. Es gribu saprast, tātad pieaugušs cilvēks, kur viņš dabo naudu? Viss efektīvākais veids ir strādāt darbā. Labāk ir strādāt darbā, kas tev patīk, bet tur dabū mazāk naudu nekā darbā, kas tev nepatīk, un tur dabūt vairāk naudu. Jo tāpat, man liekas, abos tu dabūsi vienādu rēķinu, jo tu tik labi nestrādās tādā darbā, kas tev nepatīk. Kur var dabūt naudu? Naudu var dabūt gan bankā, gan tajā automātā. Kāpēc, lai tev banka vai automāts dotu? Es nezinu.
Tu vari aiziet uz banku teikt, iedodiet man naudu? Nē. Tad kā tas notiek? Jā, piereģistrējas kaut kas jāparaksta un tā. Mhm. Kas ir baņķieris? Baņķieris? Es nezinu. Mhm. Man draudze nebija uzvārds baņģiere. Cik tu gribētu, lai tu varētu labi dzīvot? Apmēram gadā miljonu nopelnīt. Miljons eiro gadā? Jā. Nopietni. Tu zini, kur tā var, jā? Jā, zinu. Un tu to darīsi tad, kad tu izaugs liels? Jā, darīšu. Pasaki vēlreiz, kur to miljonu var nopelnīt? Bankā? Par deputātu. Kas tur jādara? Jāstrādā. Cik tev vajag dzēt naudu? Lai tu varētu teikt, es labi dzīvoju. 350. 350. Cik tev liekas, cik vajadzētu nopelnīt, lai varētu labi dzīvot? Labi dzīvot. Es gribētu gadā nopelnīt miljonu. Tu jau esi otrais cilvēks, kas gadā grib nopelnīt miljonu. Ja? Tu saproti, ka tā ir ļoti liela nauda. Es zinu. Kādu darbu tu darīsi, lai šādu naudu nopelnītu? Nu, var arī, bet var arī, nu, tā kā nestrādāt, bet, nu, piemēram, koncertos tur spēlēt un pa katru, nu, to nospēlēšanu tev maksā. Nu, tas jau arī ir tā kā darbs, nu, tas ir mūzika darbs. Es gribētu tā kā tādu, vēl viens variants ir par tieši izpildītāju, un viņai, viņai tikai tur ar dokumentiem un jāatbild uz zvaniem un pie viņas nāk klienti. Viņa arī var dzert tur kafiju, es cepumus. Un tā var miljonu nopelnīt? Nē, nu gadā. Es nezinu, cik viņi nopelna. Es nezinu. Kā ir nauda angliski? Money. Mhm. Daudz naudu? Lot of money. Mhm. Un viens miljons eiro? One million bucks. Kas ir grāmatvedis? Man brāle un mamma tur stāda. Skaidrs. Kas ir parāds? Parāds. Parāds ir tad, kad, nu, piemēram, es pastāstīšu piemēru. Piemēram, tur sadar uz kaut ko, piemēram, uz, nu, tur 100 eiro. Kad tas un taks tā kā notiks, viens saka nenotiks un viens saka notiks. Un tad tā kā viens uzvar un... Ja viņam, nu, šobrīd nav tās naudas, tad viņš paliek viņam tā kā parādā. Nu, parādā to 100 eiro tā kā vēlāk viņu sadod. Vai arī pa šitām daļām maksāt. Kaut kādu naudas vienību tu vari nosaukt, cik tas ir daudz naudas? Daudz naudas. Nu, manā skatījumā daudz naudas, nu, lielākā naudas, nu, tā kā tas papīrs ir 500. Tas ir daudz naudas, jā? Jā, tas ir ļoti daudz. Manā skatījumā arī 50 un 100 ir daudz naudas. Uh-huh. Un 1 eiro nav daudz naudas. Uh-huh. Tas ir maz naudas. Man ir viss skaidrs par naudu. Tev ir ambīcijas diezgan lielas. Tu būsi miljonārs, es saprotu, dienās. Man ir tas gods ar tevi sēdēt blakus krēslā. Jā, bet es zinu, ka tu arī zini par naudu. Bišķi. Nē, man matemātikā bija divnieks. Es nemāku skaidīt. Ha? 20 reiz 70, cik ir? 1680. Tiešām, ne? Vienkārši atbildi. Viss. Tā. A tā. Thank you.